Jauniešu ziemas olimpisko spēļu 4. sacensību diena iesākās ar distanču slēpošanas sacensībām. Mūsu jaunajiem sportistiem Augstkalnē gāja visai smagi un 5 km klasikā. Zane Eglīte ierindojās 39. Vietā, bet Arnis Pētersons ieņēma 24. Pozīciju. Tikmēr kārtējais panākums tika gaidīts no mūsu kamaniņu braucējiem, kuri piedalījās jaukto komandu stafetē. Bronzas medaļniece Ulla Zirne startēja pirmā un uzrādīja trešo labāko laiku, taču tad mūsu sudraba medaļnieks Riks Kristens Rozītis kļūdījās startā un finišēja tikai ar 10. Laiku. Pēdējie trasē devās divnieku ekipāža Kristens Putins un Imants Marcin Kēvičs, kuriem izdevās finišēt kā 4., bet triju braucienu summā Latvijas stafetē ierindojās 6. Vietā. Es sačkarējos pats vienīgi. Nu nekas. Jā. Kļūdas pieļauj pat augstas raudzes sportisti, un šī neveiksme ir pēc iespējas ātrāk jāizmirst. Olimpisko spēļu sacensību programma ir tikai pusē, un mūs gaida vēl aizraujošas cīņas bobslejā, skeletonā un dažādu individuālo hokeja spēles elementu izpildes konkursā. Jāpiezīmē, ka šajā disciplīnā viens no līderiem ir mūsu Augusts Valdis Vasiļonoks.